Daudzi no dižā folklorista, diriģenta, ilgadējā Madonas mūzikas skolas direktora un kultūras darbinieka Arta Kumsāra piemiņu, viņa atduses vietā Madonas novada Praulienas pagasta Vistiņlējas kapos tika atklāts tēlnieka Ģirta Burja veidotais piemiņas akmens, kas simbolizē uzkāpšanu dziesmu kalnā. Uzkāpšana kalnā mūsu dainās nozīmē tāds garīgas attīstības ceļu. Un uz to Artis vienmēr ir mūsu mudinājis, un dziesmas ceļš ir tas, kas mūs visus stiprina apvieno. Dziesma un mūzika bija Arta Kumsāra dzīves un atstātā mantojuma pamatakmens. Viņš aktīvi darbojies koros, daudzus pats dibinājis, tostarp konservatorijas studentu kamerkori Pelēkie zirņi, kas bija pirmais kamerkoris Latvijā. Tieši pēc Arta Kumsāra ierosmes mūzikas skolas sistēmā sāka veidot mūzikas skolu audzēkņu korus. Viņš ir cilvēks, kas atjaunojis un paplašinājis kokļu muzicēšanu Latvijā. Ir bērnu mākslas skolu dibināšanas iniciators, izveidojis pirmo skolēnu folkloras ansambli Vidzemē un 35 savu mūža gadus veltījis Madonas mūzikas skolas izaugsmē. Mēs nevaram daudz ko izdarīt tā, kā Artis varēja izdarīt ar savu personības spēku, bet mēs, es domāju, pulciņā esot darīsim un turpināsim un veidosim un pilnveidosim un tā būs vislabākā piemiņa mūsu dižajam novadniekam Kumsārtēvam. 1988. Gadā kopā ar Jāni Simpsonu Artis Kumsārs nodibināja Tautas frontes Madonas nodaļu. Sākoties atmodai, viņš iestājas Latvijas neatkarības kustībā, būdams īstens savas zemes un dzimtā Praulienas novada patriots. Visur, kur viņš arī varbūt uzstājās, vienalga kāda auditorijā vai kur, viņš uzsvēra, ka viņš ir tieši šeit no Madonas novada un ka viņa dzimtā vieta ir Praulienas pagasts. Un viņam bija tāds varens teiciens, viņš teica, mēs praulēnieši. Kad sākās visa zemju atgūšana un savu īpašumu atgūšana, arī viņš bija viens no pirmajiem mūsu pagastā. Zemes grāmatu nodalījumā šis ieraksts ir ar numuru 1. Tā kā viņam tas bija ļoti svarīgi, ka tieši viņš atkal var pilntiesīgi saimniekot savā tēvu zemē, var justies kā saimnieks. Viņš tiešām tāds arī bija. Artis Kumsārs savā dzīves ceļā alleži izvirzīja tautai un Latvijai svarīgus mērķus un tiecās tos piepildīt. Artis Kumsārs bija tas, kas visu mūžu gāja un mēģināja tuvoties saviem sapņiem un šo sapņus īstenot. Nu, kaut lai atceramies savā laikā mākslas skolas nodibināšana, lai atceramies folkloras ansambļus 80. Gadu sākumā un sarkanbalts sarkanā karoka pacelšana 80. Gadu beigās. Mūzikas skolas piebūve ar brīnišķīgo koncertu zāli, kuras logos ir senlatviešu dievietes Laimas tēls. Lai atceramies vēl daudz cits viņa brīnišķīgos mūzikas svētkus, latviešu mūzikas svētkus, latviešu mūzikas krātuvi. Tā ir tādas vērtības, kuras runās pēc Arti vēl daudzus gadus. Man bija tas prieks pārunāt garīguma lietas, dziļi ierakties vēsturē, notikošajos procesos, politikā, kāpēc mums, teiksim, neveicās vai kas mums veicās, kas jādara, lai latviešu tauta saglabātu savu dzīvību, savas vērtības, lai nenovirzītos no kursa un lai mums būtu tie, kas mēs esam, kas mēs vispār gribam būt, kā vārdā šī valsts tika dibināta, ko mēs gribam elpot, ar ko elpot, tieši saturs un garīgā bagāža. Triju zvaigžņu ordeņa piektā šķiras atzinības krusta kavaliera dzīves un darba gājumu varam lasīt memoāri ievirzes grāmatā Stipruma grāmata, kur 900 lapušu garumā atspoguļotas Arta Kumsāra vērtības, uzskati un vēstures mantojums. Tur ir atrodama visa dzīve, visa mūsu cilvēku eksistence šajā pasaulē un ne tikai. Es domāju, ka arī visa mūsu tālāk esamība, arī ārpasaulīgajā, tur ir viss. Tradicionālās kultūras un latvietības aizstāvja Kumsāra atstātais mantojums šķiet jaušams vai ik uz soļa. Ik vienu to darbu darot, ko Artis ir iesācis, ir tā sajūta, ka viņš ir kopā ar mums, ka viņš mums tīši vai netīši pamet kaut kādas idejas, tad, kad ir kāds brīdis, kad šķiet, kad varbūt ir kaut kāds strupceļš, tad viņš parāda to virzienu, uz kuru iet, un es nevienā brīdī tiešām par Arti negribu runāt pagātnē. Manuprāt, viņš ir starp mums, un tas, ka vienkārši, nu,
ķermenis nav vairs uz šīs zemes, bet viņa gars un viņa idejas dzīvo un Artis ir mums. Lai šis ir daudzinājums Arta piemiņai un viņa vērtīgo ideju un labo darbu pūram.